Sveicināti! Šodien šajā lekcijā mēs runāsim par šķietam vienkāršu lietu, kā nolikt datus atmiņā, kā tikt pie tiem klāt, citiem vārdiem sakot par adresācijas režīmiem, par darbu ar atmiņu. Atmiņas piekļuves komandas ir diezgan daudz, kaut arī ARM ir RISC instrukciju arhitektūra. Tātad ir tikai divas tādas pamata instrukcijas, kā tikt pie atmiņas. Viena ir load, un otra ir store, tātad ar load mēs ielasam datus no atmiņas reģistrā. Ar store mēs savukārt ierakstam datus no reģistra atmiņā. Ir dažādi varianti šīm te instrukcijām. Te nu būs. Pārsvarā šie varianti ir atkarīgi no tā, cik lieli ir tie dati, ko mēs gribam ierakstīt. Mēs jau zinām, ka ARM instrukcijas ir 32 bitus garas, tāpat kā ARM reģistri ir 32 bitus gari. Bet reizēm mums ir nepieciešams ierakstīt mazākus atmiņas gabaliņus. Tāpēc store byte, strb, noglabā reģistra nenozīmīgāko baitu. Citiem vārdiem sakot, reģistrā ir 4 baiti. Ja mēs bitus numurējam, tad tie būtu no 31 līdz 0. Ar strb mēs saglabājam bitus no 0 līdz 7. Attiecīgi adresē atmiņā. strh, store half word, līdzīgā kārtā noglabā divus baitus vai pusvārdu, citiem vārdiem sakot. Analoģiski ir ldrb, load register byte, un ldrh, load register half word, kuri ielādē attiecīgi 8 bitu un 16 bitu skaitļus no atmiņas kādā reģistrā. Vēl ir tāda lieta kā load register signed byte, kas ielādē baitu no atmiņas un papildina to no kreisās puses. Tas ir nepieciešams tāpēc, ka negatīvi skaitļi divnieku papildkodā sākās, ja tā var teikt, ar vieniniekiem. Tātad kreisajā pusē nozīmīgākiem biti visi ir vieninieki. Un vērtība parasti nosaka nenozīmīgākie biti. Tāpēc, ja mēs ielādējam tikai 8 bitus 32 bitu reģistrā, mums ir jāparūpējās, ja 8-bitīgais skaitlis bija negatīvs, tātad ja 8. bits vai bits numurs 7 tam bija vieninieks, tad arī visi pārējie biti ir jāpataisa pa vieniniekiem pa kreisi no šī te 7. bita. Ja tas bija 0, tātad ja skaitlis bija pozitīvs, tad visi tie ir jāpataisa par 0. Tāpēc arī speciāla instrukcija priekš signed byte un līdzīgi arī priekš signed half word, tātad priekš divbaitīgiem skaitļiem. Vēl atšķirās instrukcijas ar adresācijas režīmiem, tātad ar veidiem, kādā veidā norādīt, pēc kuras adreses lasīt vai rakstīt datus. Tātad galvenie režīmi ir sekojoši. Ir adresācija ar nobīdi, tas sauktais offset, kas sākumā mums prasa reģistru vai arī kādu citu veidu iezīmi, un pēc tam prasa arī kā vēl vienu papildus operandu, par cik no šīs te adreses mums ir jānobīdās, lai mēs tiktu attiecīgiem datiem klāt, kurus mums gribas vai nu ielasīt vai ierakstīt. Preindeksētā adresācija, preindexed, un postindeksētā adresācija. Arī par šīm te mēs runāsim, tās būs interesants tīpaši gadījumos, kad mēs gribēsim darboties ar masīvu elementiem vai arī ar tādām C valodā pazīstām konstrukcijām kā I++ vai mīnus mīnus I. Tātad sākumā adresācija ar nobīdi. Vienkāršākais gadījums ir, kad mēs adresi uznorādam kā reģistru. Tātad reģistrā glabājās adresīte, kurā mēs rakstīsim vai lasīsim datus. Tātad LDR, RD, komats, RN. RN būtu šī te adrese. Bet mēs varam norādīt papildus aiz komata šajās te kvadrāta iekavās kādu vērtību, tātad immediate 12 garumā.
Tātad mēs varam norādīt, pa cik mums ir jānobīdās no šīs te adreses, kas ir reģistrā ar N. Un tas skaitlis mums var būt 12 bitu garumā. Tātad viņa ierobežojumi ir no mīnus, nu, 4095 baitiem līdz plus 4095 baitiem. Varētu jautāt, kāpēc mīnus, kāpēc mums jāiet ar uz atpakaļ no adreses. Nu, tas reizēm arī var būt noderīgi šāda relatīvā adresācija. Piemēram, ja mēs gribam realizēt kādu stekam līdzīgu datu struktūru, ko mēs ejam nevis uz priekšu, bet atpakaļ. Nākamais variants ir, kur mēs norādām vēl vienu reģistru immediate vērtības vietā. Nu, un šeit jau mēs varam būtībā aprēķināt mērķa adresi, vai jums saskaitot, vai atņemot attiecīgi šos te reģistrus, atkarībā no RM zīmi. Un visbeidzot, mums var būt kvadrāti iekavās veseli trīs parametri. Tātad mums var būt RN, kas būtu tā bāzes adrese, būtu RM, kas būtu tāds kā indeks, un tad vēl būtu scale. Tātad šeit ir scale, atslēgvārds, kam seko skaitlis, kuru var ierakstīt 5 bitos, nelielāks. Tātad šis te skaitlis norādīs, par cik mums ir jāpabīda šis te RM skaitlītis, lai atrastu attiecīgo adresīti. Nu, šeit šis mums jau var noderēt tad, ja mēs gribam tik klāt masīva elementiem. Un scale mums varētu norādīt, cik tad liela ir šie te masīva elementi divnieku pakāpēs. Scale operācijai var būt vairāki varianti, līdzīgi kā barrel shifter operācija. Logical shift left un logical shift right bīda skaitli kā loģisku skaitli. Tātad nevis kā skaitli ar zīmi, savukārt arithmetic shift right bīda skaitli kā ņemot vērā tā zīmi. ROR un RRX operācijas jau ir saistītas ar rotāciju. Šeit ir piemērs kodā adresācijai. Tātad mēs varam vispirms apskatīties, kas mums ir datu segmentā. Pie iezīmītas data ir 5 vārdi nodefinēti, tātad ir 4 reizes, vai pareizāk sakot 5 reizes pa 4 baitiem, kurā katrā ir ieliktas vērtības 0x, bif, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 3 un 4. Nu, tad skatāmies, kā mēs šīs te vērtības varam ielādēt. Vispirms mēs sākam ar to, ka mēs ielādēsim 5. Rindiņā reģistrā 0 adresīti data, lai mēs varētu atrast pašu pirmo mūsu skaitlīti, ka mēs gribam tiklēt. Tad 7. Rindiņā mēs vienkārši izmantojam load register R2 pēc adresītes, kas ir iekšā R0. 8. Rindiņā, tātad 3. Reģistrā mēs ielādēsim jau ar bāzi, kas ir R0 reģistrā, un ar nobīdi 4 baiti, tātad jau nākošo. 9. Rindiņā R4 reģistrā mēs ielādēsim pēc tās pašas bāzes ar nobīdīti, kas ir reģistrā R1. Savukārt, ja mēs skatāmies 6. Rindiņā iepriekš, mēs šajā reģistrā ielādējam 8 vērtību. Tātad R0 plus 8 būs adresīte, pēc kuras mēs ielādēsim datus. Un visbeidzot, R5 reģistrā 10. Rindiņā mēs ielādēsim pēc bāzes R0 ar nobīdi R1, bet iepriekš mēs šo te R1 pareizināsim, vai citiem vārdiem sakot, pabīdīsim loģiski par vienu pozīciju. Tātad pareizināsim ar 2. Nu, un tādā veidā mēs dabūsim datus. Preindeksētā adresācija mums dod iespēju saglabāt adresīti, kuru mēs šobrīd izmantojam, lai mēs varētu nākošreiz ar šo te adresīti darboties tālāk.
Un tas tiek panākts ar izsaukuma zīmītes pielikšanu pie attiecīgajām instrukcijām. Nu, šeit mēs redzam piemēru, piemēram, LDR, RD, iekava atvērta RN, tad ir immediate vērtība 12 bitu garumā, iekava ciet, un izsaukuma zīme nozīmē to, ka ne tikai mēs sarēķināsim RN plus tā vērtība, kas ir 12 bitu skaitliekšā, bet mēs šo te sarēķināto adresīti arī saglabāsim RN reģistrā. Un pēc tam jau paņemsim datus no šī te reģistra. Līdzīgi ir arī divi pārējie piemēri, kuriem arī ir galā pielikt izsaukuma zīme, kas nozīmē, ka RN saglabās jaunās adreses vērtību. Un mēs šo adreses vērtību tādā veidā varēsim izmantot arī vēlāk. Nu, jāpiezīmē, ka RM netiek saglabāts. Šeit ir piemērs kodā, kā tas notiek. Mēs sākam ar R0 reģistru. R0 reģistrā tiek ielādēta adresīte datiem. Skatāmies 7. Rindiņā. LDR 2. Reģistrā tiek ielasīts skaitlis pēc adreses R0 plus 4. Bet vispirms tātad šīs te adresīte R0 plus 4 tiek izrēķināta un ielādēta R0 reģistrā. Un pēc tam jau dati pēc šīs te vērtības tiek ielādēti R2 reģistrā. Līdzīgi arī pārējās rindiņās adrese tiek sarēķināta un saglabāta. Un pēc tam jau izmantota. Postindeksētā adresācija ir visnotaļ līdzīga preindeksētai. Vienīgais tas, ka šajā gadījumā RN adreses saturs tiek vispirms izmantots un pēc tam tikai tiek izmainīts. Un tas tiek panākts tā, ka RN adresīte atrodas kvadrāta iekavās, bet pēc tam seko vēl viens parametrs. Tātad pamaniet, ka šis te parametrs ir nevis iekšā kvadrāta iekavās, kā iepriekšējos piemēros, bet kā nākošais parametrs ārpusē. Un tālāk mēs varam pieskaitīt šai te lietotajai adresē kādu immediate vērtību atkal 12 bitu robežās, tātad no 4095 līdz 4095, no mīnus līdz plus, protams. Mēs varam pieskaitīt vai atņemt attiecīgi kādu vērtību, kas atrodas citā reģistrā ar zīmi. Un mēs atkal varam izmantot tās pašas scale operācijas šim te citam reģistram tādā veidā piekļūstot, nu, piemēram, masīvi elementiem, kuru izmērs ir divnieku pakāpes. Šeit, piemēram, mēs to arī varam redzēt. Tātad sastajā rindiņā mēs ielasam R1 reģistrā četrnieku, piektajā rindiņā R0 reģistrā mēs ielasam adresi datiem, un septītajā rindiņā jau ar LDR R2 mēs paņemsim R0 kā bāzes reģistru un pieskaitīsim šai adresītei 4, bet pieskaitīsim šai adresītei 4 tikai pēc tam, kad dati no R0 tās adreses tiks ielasīti. Tātad mēs redzam, ka R0 norādīja uz BIF 000, šī arī vērtība, kas ir ielasīta. Pēc šīs instrukcijas 7. Rindiņā R0 jau norādīs uz nākošo, tātad pa 4 baitiem tālāk adresīti. Tāpēc 8. Rindā vispirms R3 reģistrā tika ielasīts skaitlis pēc adreses R0, tātad BIF 0001, un pēc tam jau tiek izpildīta operācija R1 logical shift left par vienu vienību. Tātad R1 tiek pareizināts ar 2, tad tā vērtība ir 8, un tas tiek pieskaitīts R0 reģistram. Un atcerēsimies, ka R0 jau vienreiz tika izmainīts 7. Rindiņā. Tātad tagad jau R0 norādīs 3 vienības uz priekšu no savas sākotnējās vērtības atrašanās vietas. Nu, tāpēc arī 9. Rindiņā R4 reģistrā tiek ielasīts BIF 003 un no R0 tiek atņemts R1 un R1 vērtība ir 4. Tātad tas norādīs uz iepriekšējo vārdu. Un tāpēc arī R5 reģistrā pēc tam
tiek ielasīts BIF 002. Kam tad šie te, nu, šķietami sarežģītie režīmi noderīgi? Patiesībā ļoti noderīgi tie ir, tāpēc, ka mēs bieži vien sanāk darboties ar masīviem mūsu programmās. Un mums ir nepieciešams veids, kā ātri nokļūt uz konkrētu masīvu elementu. Un tāpēc ir ļoti ērti, ja mēs uzstādām bāzi uz masīvu sākuma, un pēc tam ar indeksu mēs varam pārlikt uz, teiksim, n-to elementu masīvā, un ja masīvu elementu izmērs tiešām ir divnieka pakāpe, tā kā tas bieži vien arī ir, ja tas ir integer skaitlis, tad droši vien tie ir 4 baiti, ja tas ir double vai float, tad tie varētu būt 8 baiti, un tā joprojām. Un tāpēc mēs varam izmantot arī šīs te scale operācijas, lai ātri varētu katreiz sarēķināt šo te vērtību nākošajai adresītei. Otrs iemesls, kāpēc šīs te operācijas ir vērtīgas, ir tāpēc, lai realizētu jau ļoti plaši lietotos un pazīstamos plus plus un mīnus mīnus operācijas dažne dažādiem pointeriem, gan kā prefiks, gan kā postfiks operācijas. Tātad izmainot adrese pirms viņa tiek lietot un arī izmainot adrese pēc tam, kad šī te adrese tiek lietot. Un tādā veidā sanāk daudz kompaktāks un ātrāks kods assemblerā. Arī tad, ja tas ir kompilēts, piemēram, no C programmas uz assembler programmu. Un pēc tam jau uz mašīnkodiem. Ir jāpiezīmē, ka signed operācijas un half-word operācijas, tātad tās, kuras darbojās ar zīmīgiem skaitļiem vai arī pusvārdu skaitļiem, tiem, diemžēl, nepiemīt šīs te iespējas, tik plašas adresācijas iespējas. Jo, nu, patiesībā tie ir mazāki skaitļi un ātrāk būs darboties tomēr ar veselām vārda datiem jūs programmās. Nākamā tēma, par ko mums jārunā, ir kā rezervēt vietu skaitļu masīviem. Tāda vispirms par neinicializētiem skaitļu masīviem vai citiem vārdiem sakot tiem datiem, kas tiek automātiski inicializēti ar nulēm, nevis ar kādu citu jūsu izvēlētu vērtību. Un šo te mēs jau esam apskatījuši iepriekš. Tas tiek panākts ar direktīvu com. Vispirms mēs uzrakstam com, tad seko attiecīgā apgabala vārds, nosaukums, B šajā gadījumā, tad seko, cik lielu atmiņas apgabalu mēs gribam rezervēt mūsu masīvam vai datiem, tie būtu 40 šajā gadījumā, un seko, par cik baitiem mēs gribam izlīdzināt šo te masīvu, šo te atrašanos vietu datiem. Un tas ir nepieciešams tāpēc, ka, piemēram, vārda datiem ir jābūt izlīdzinātiem uz vārdu robežas, tātad to adrese ir jādalās ar 40, vai arī mums būs problēmas ar programmas izpildi. Nākošā lieta, kas ir jādara, ir jāparēdz tāds kā pointeris norāde uz šo te atmiņas apgabalu, un tas tiek panākts izveidot attiecīgu iezīmi, badr, un par cik šī ir adrese, tad mums būs nepieciešams viens pilns vārds, word, un aiz tā jau tiek norādīta iezīmīte pašam apgabalam B, kur mēs lietojam com direktīvā. Interesanti ir tas, kad šī te saite netiks sasieta kopā gan assembler kompilātoru izpildes laikā, bet saišu redaktoru izpildes laikā. Tad, kad jau būs zināms, cik daudz datus mums ir jāliek koda segmentā, programmas koda izmērs, un cik daudz un kādi dati mums ir nepieciešami izveidot citā atmiņas apgabalā, datu atmiņas apgabalā. Šeit mēs piemērā varam redzēt, kā tiek izmantots šis. Piemēra pašās beigās ir com direktīva, tam pašam atmiņas apgabalam B, un mēs redzam, ka te mēs gribēsim glabāt 10 elementus katru pa 4 izmērā, tātad 10x4 mēs varam rakstīt 40 baitus, un ka šim te apgabalam jābūt izlīdzinātam uz 4 baitu robežas. Un tieši iepriekšējā rindā mums ir word adresīte B,
uz kuru norāda adrese BADDR. Tad 13. rindā ir BADDRESS iezīmīta. Un šo te iezīmīti mēs arī lietojam mūsu programmiņās, piemēram, 7. rindā tiek ielasīts LDR ar 3. reģistrā šī te adresīta, un pēc tam jau tiek izpildīts darbības ar šo te adresi. Gadījumā, ja mēs gribam norādīt vērtības mūsu masīvu vai citu datu elementiem, nu, tad mēs lietojam tāpat kā līdz šim, tādas direktīvas kā Word vai Byte vai Short, un norādījot ar šīs te direktīvas to konkrēto vērtību, kuru mēs gribam šeit ierakstīt pašā sākumā. Un vēl jauki ir tas, ka mēs varam izmantot arī tādu direktīvu kā Repeat un End Repeat, lai atkārtot šo te vērtību vairākas reizes. Tā piemēram, šajā piemērā TenBeef iezīmīti norādīs uz datu apgabalu, kurā būs 10 reizes ierakstīts DeadBeef. Nu, šeit mēs redzam piemēru darbam ar inicializētu masīvu. Un tad mēs redzam, ka 14. rindā tiek norādīts, ka sākās datu apgabals ar attiecīgo data direktīvu. Nu, un šeit arī tiek izvietots mūsu 10 DeadBeef elementu masīvs, kur izmanto kods. Pirma kods iepriekš. Vai tiešām svarīgi vienmēr izlīdzināt datus? Un izrādās, ka jā. Un iemesls tam ir tāpēc, ka procesori ir tā uzbūvēti, lai viņi varētu efektīvi šos datus ielasīt. Tāpēc drusku tiek ziedota viņu universalitāte. Tāpēc nav tā, ka jebkuru 4-baitīgu vārdu mēs varētu ielasīt no jebkuras adreses, bet ir iespējams tikai ielasīt no tām adresēm, kas dalās ar 4. Un tāpēc tas notiks gan ātrāk procesorā, bet tāpēc arī mums ir jāņem vērā šī te datu izlīdzināšana un jālieto attiecīgās direktorijas. Es atvainos direktīvas, kas to nodrošina. Tātad COM direktīva bija viena no šādām te direktīvām, un otra bija ALIGN direktīva. Ir jāpiezīmē, ka ALIGN direktīva atšķirās no COM direktīvas ar to, ka viņa izlīdzinājumu norāda divnieka pakāpēs. Tātad, ja mēs rakstam ALIGN 2, kā šajā piemērā, tas jau nozīmēs, ka mums ir jābūt datiem izlīdzinātiem uz 4 baitu robežas, tātad uz vārda robežas. Nu, tas šeit arī tā tiek izpildīts. Mēs redzam, piemēram, arī, ka 5. rindā ALIGN 1 patiesībā izlīdzinās datus uz 2 baitu robežas, tas ir tieši tā, kā ir nepieciešams priekš short tipa datiem. Un pēc tam atkal mēs paslēdzamies uz ALIGN 2, tātad uz 4 baitu robežas adresīti 8. rindā, lai mēs varētu saglabāt atkal vārda datus. Tātad šajā lekcijā mēs esam runājuši par to, kā saglabāt datus, kā inicializēt datus, kā darboties ar datiem kā masīviem elementiem. Ceru, ka jums tas noderēs.